Salīdzinot ar pagājušā gada pirmajiem četriem mēnešiem, asins ziedojumu skaits Daugavpilī praktiski nav mainījies. Maijā, savukārt, svētku un siltā laika dēļ, manām ziedojuma kritums par vairāk kā trešdaļu. Kā norāda slimnīcas asins sagatavošanas nodaļā, arī pastāvīgie donori šoreiz nereti nevar palīdzēt. Ir daudzi donori mums ir pārslimojuši, kam ir tātad atteikums uz noteiktu donāciju uz kaut kādu laiku vai... Dotajā momentā aktīvi cilvēki ir ļoti apsveicami, ka viņi vakcinējas, bet arī šī vakcinēšana iespaido, ka uz noteiktu laiku cilvēks nevar ziedot asinis. Nodot asinis ir ieteicams 7 dienas pēc vakcinācijas, savukārt pēc slimības pārslimošanas to var darīt 14 dienas pēc pilnīgas izveseļošanās. Bet, kā norāda Skrinda, daudzi nogaida ilgāk. Daugavpils reģionālās slimnīcas asins dienas vadītāja aicina nebaidīties, bet gan izrunāt veselības stāvokli konsultācijā. Var nākt droši pie mums, jo pirms jebkura asins ziedojuma ir ārsta apskata un ārsts ļoti rūpīgi šos jautājumus izrunā, paprasa, kā tā slimība iepīja, slimības gaita smagāka, tam mēs pat neiesakam, ja, un tad sniedzam šo papildu informāciju un aicinām pēc kāda laika. Starp satiktajiem asins donoriem ir gan tādi, kas nāk ziedot asinis arī pēc vakcinācijas, gan tādi, kas pret COVID-19 vakcinēties vispār neplāno. Asinis ziedošu un jau iepriekš biju ziedojusi, ar to problēmu nav, taču tāpat neesmu potējusies ne ar vienu poti izņemot bērnībā un arī neplānoju to darīt, esmu kategoriski pret. Protams, ka arī pēc potes asinis ziedošu, pat labi un taisni ar sievu apsvēram, kad labāk iet potēties. Neplānoju vispār potēties, tāpēc, ka neredzu tajā jēgu, pēc tam tādas sekas. Esmu jau sapotējies un lūk, eju jau ziedot asins. Pagaidām esmu gan potējies tikai ar vienu poti, bet nebaidos. Ja ir bažas par to, nu cik ātres varbūt būs ierindā pēc vakcinācijas, kaut arī tam nebūtu nekādas bažas, tas maksimums varbūt 1 vai 2 dienas, bet tad mēs iesakam izdarīt pavisam savādāk un atnākt nodot asinis pirms plānotās vakcinācijas un tad doties un vakcinēties. Jūs būsiet izglābis dzīvības 3 pacientiem, nododot asinis, un jūs būsiet izglābis dzīvību ar ļoti lielu varbūtību arī sev, ja nāksies jums nedoties tomēr ar šo nejauko kaiti COVID-19 saslimt. Kā norāda Daugavpils reģionālās slimnīcas asins sagatavošanas nodaļa, visas COVID-19 pandēmijas laikā un šobrīd jo īpaši, telefoniski tiek veikts liels skaidrojušais darbs, lai saglabātu pastāvīgu asins donoru plūsmu. Jevgenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.